Labvakar, man mīļie! Kādu laiku neesmu runājusi, bet taču partija bija jādibina. Es jau viņu nedibināju, to darīja jaunieši. Es tikai palīdzēju. Un es domāju, ka mums visiem viņi ir jāatbalsta un jāpalīdz. Un varbūt visiem vienotru jāmodina no tā ziemas miega. Ir jābūt aktīviem. Ja gribat, lai kaut kas mainās, nevar sēdēt un gaidīt antiņu baltā zirgā. Nebūs. Un šorīt no rīta es klausījos Marinu Kostenecku, viņa stāstīja par savu tēvu, kas kādu laikā ir strādājis avīzē tikai par korektoru, bet pēc kara ir kļuvis par redaktoru un fašistu, būdams krievu cilvēks. Par to, kā pret cilvēkiem izturējās toreiz, un mana paudze to atcerās. Un šodien tie, kam ir ļaunas mēles, kas neprot labo novērtēt un neprot labo saskatīt, kas ir vairs tikai zākāties, kaut kā izskatās pēc čekistiem un stukačiem. Varen izskatās. Bet ir viena nianses šodien. Ir citi laiki, ir cita enerģija. Katrs ļaunais vārds, katra ļaunā doma iet atpakaļ uz domātāju un runātāju. Un tad ir jāatcerās, ko tad tu esi padomājis, ko tu esi otram pateicis. Tātad katrs tagad atbild par sevi. Un ne tikai atbild. Tagad katrs parādās, kas viņš ir patiesībā. Kur ir tā gudrība, kur ir tas stulbums, kur ir tā mīlestība un kur ir tas spēks. Ļoti interesants laiks. Un arī notikumi Norvēģijā tikai rāda to, ka vienalga kāda nauda ir valstī, vienalga cik daudz viņiem ir naftas, neviens nav pasargāts no pagātnes grēkiem. Tā ir karma. Tā ir tiešām karma. Un varbūt tāpēc latviešu tauta ir tik daudz cietusi, bet bijusi ļoti pacietīgi. Un varbūt citi mūs par to pacietību ir lamājuši, bet paldies Dievam, mēs šo karmisko sodu jau esam izcietuši. Ir atnācis gaismas laiks. Un šo laiku nevar apturēt. Tai gaismai jābūt mūsu sirdīs, mūsu dvēselēs, mūsu acīs un mūsu mutēs arī. Runājiet, sakiet viens otram to labo. Un man žēl tos, kas tur internetā žākājās. Tad cilvēks, tas apvārsnīts viņam šaurs. Ko var darīt? Šaurs. Tas, kas nav sev piepildījis, tas neprot priecāties par otru cilvēku. Tad vai jācenšas, vai nebūs nekādas nākotnes. Protams, man jūs jābrīdina, nāk augusts un ļoti grūts laiks, un šī nedēļa arī to parāda, būs problēmas ar veselību. Būs dīvainas izjūtas, tikai lūdzu nebaidieties. Tīrām dvēselēm, tiem cilvēkiem, kuros nav ļaunuma, tiem, kuri prot atzīt savu vainu un lūgt piedošanu, nekas ļauns nenotiks. Pārējiem tas liks padomāt. Uz redzēšanos.